Melnās maskās stērpti bruņoti vīri, glābēju automašīnu un bariņš cilvēku, kuri lūkojas augšup uz kādas daudzstāvu mājas balkonu. Tik satraucošs skats pavērās šodien braucot pār Dienvidu tiltu. Ķīlnieka sagrābšana vai viltus trauksme? No notikuma vietas ziņo Karīna Rubene. Pirms neilga laiciņa, kad mēs ieradāmies šeit notikuma vietā Maskavas ielā, bija ne tikai glābēji, bet arī vairākas specvienības automašīnas. Sākotnējā informācija liecina, ka policija saņēmusi izsaukumu no kādas sievietes. Viņa zvanījusi, kliegusi, raudājusi un teikusi, ka vīrs draud viņu izmest pa piektā stāva balkonu. Policijai ierodoties durvis neviens neatklāja. Sieviete paziņo, ka dzīvokļa atslēgas ir pazaudējusi. Es pati gribu dzirdēt, kas tu noticis. Ja skriešu pie kaimiņiem, man ir 7. Kaimiņi, varbūt tie kaut ko dzirdējuši. Kaut kāds vīrietis laikam no cietuma bija izbeidzis un nav atgriezies. Viņam atvaļinājums bija iedots. Kaut kas ar narkotikām saistīt. Policija pieņem lēmumu dzīvoklī nokļūt caur balkonu. Kaimiņi gluži kā spriedzes filmā noskatās, kā vispirms roku dzelžos tiek saslēgts un lejā novests vīrietis, pēc tam arī viņa draudzene. Ja viņš nebūtu gavarīs. Vēlāk policija apstiprina, ka sieviete, kas dzīvojot kopā ar bērnu, pati ielaidusi brīvdienās palaisto cietumnieku. Kopā lietots alkohols, līdz viņai vīrieša klātbūtne apnikusi. Nezinot, kā tikt no viņa vaļā, dzīvokļa īpašniece izlēmusi paziņot policijai, ka ir sagrābta par ķīlnieci. Viltus trauksme. Tā beigās kārtības sargi raksturo atgadījumu. Cik izmaksājusi spēku mobilizēšana, negriboties pat domāt. Karīna Rubenegils, Kurpnieks, Latvijas televīzija.